Ieva, lūdzu. Tā, es saprotu, ka no... paldies vispirms par uzaicinājumu. Es domāju, ka tas ir, ka temats ir ļoti būtisks, teiksim, tajā e-prasmu lielajā ietverā, ko e-prasmas mūsdienās tikai šobrīd neietver. Šis drošības aspekts noteikti ir ļoti būtisks neatņemams sastāvdaļa. Patiesībā, pirms es eju pie kiberdrošības stratēģijas paši par sevi, man ir liels prieks, jo, man liekas, tas arī ir viens no mūsu panākumiem, strādājot pie šīs stratēģijas, kad šajos gados arvien vairāk tiek domāts kontekstā par e-attīstību vai par digitalizāciju vai par jebkuru šo moderno tehnoloģiju ieviešanu, plašāku izmantošanu, tiek arvien vairāk piedomāts līdz par drošību. Un man liekas, ka, teiksim, dalība, šī jautājuma esamība šīs nedēļas diskusijās ir viens no aspektiem, bet arvien biežāk un arvien vairāk tiešām par modernizāciju runājot un par digitālām iespējām tiek arī drošības jautājums pievienots klāt. Un droši vien, ka tas ir bijis tāds pats galvenais pirmais mērķis, uz ko mēs šobrīd, protams, strādājam, bet ko mēs var redzēt jau darba rezultātus, lai šī drošība būtu jau no sākta gala un vienmēr pārdomājot e-attīstību vai mūsu digitālās iespējas, nevis nonākot problēmu situācijā. Bet atgriežoties varbūt pie tā politikas jautājuma, kas ir faktiski manā ikdienas pārziņā, tad es pavisam īsi varbūt pastāstīšu par kiberdrošības stratēģiju un kā mums ar viņu iet. Jo man liekas, ka tas tāds salīdzinoši garlaicīgs jautājums. Daudz interesantāk ir risināt drošības izaicinājumus dzīvē, un tas ir daudz praktisks, daudz praktiskāks, un rezultāts ir daudz taustāmāks, bet bez stratēģijas vai, teiksim, lai kā arī tas tik nosauca šādu politisku lielu ietvaru dokumentu, manuprāt, valstī nav iespējams šo jautājumu risināt, jo tik daudz elementi ir savstarpēji saistīti, un viņi prasa vienotu pieeju, jo citādi nerodās sajūta, ka drošības jautājums tiek uzrunāts, ka viņš pie kaut kā varētu novest. Un tāpēc stratēģija, kad mēs viņu sākām rakstīt, un man prieks, ka daudz no kolēģiem šeit ir bijuši šajā procesā iesaistīti, mēs uzdevām tos pamata jautājumus, un faktiski šis ir pirmais dokuments Latvijai šajā jomā, un es domāju, ka ne pēdējais, un tas ir ļoti tā kā klasiski arī pārējās Eiropas un citās valstīs rakstot šādu dokumentu. Pirmais dokuments faktiski ir aptvert vispār, kas ir šis jautājums, kas ir viņa būtība un ko viņš sevī ietver. Līdz ar ko viņš ir tāds diezgan plašs, bet manuprāt diezgan labi strukturēts, un viņš arī tātad atbild uz tiem pamata jautājumiem, kas mūsuprāt pašā pirmā, teiksim, līmeni iezīmē, kas ir kiberdrošība. Tātad stratēģija runā par to, kas valstī šo kiberdrošību veido, kas ir tie, kas viņu organizē, kas par viņu atbild, jo jautājumi tiek uzdoti, un tad jautājumi tiek virzīti no viena pie otra, un nav īsti skaidrības. Tātad kā kiberdrošība valstī tiek uzbūvēta, veidota, un kas ir tie viņas organizatori. Tad, protams, otra liela sadaļa ir par likumu, par to, vai likumi eksistē digitālajā vidē, kā viņi tiek iztūkot digitālajā vidē, vai viņi tiek respektēti, vai par viņu pārkāpumiem ir iespējams sodīt, vai tas viss funkcionē. Tad, protams, ir sadaļa par krīzes situāciju, jo, nu jau, man liekas, tas arī ir tāds vispār pieņemta tēze par to, ka 100% droši digitāli risinājumi nav. Ikvienā no viņiem ir iespējams kāda problēma, kāds risks, kāds apdraudējums, līdz ar ko ir vienmēr jābūt gatavam reaģēt, ja notiek ļaunprātīga rīcība vai iestājās krīzes situācija. Un te runa var būt par ļoti dažādiem gadījumiem, par maziem incidentiem, par lielām valstiskām krīzes situācijām. Tad mums ir sadaļa par izglītību, un protams, ka šāds pasākums ir viens no šādas stratēģijas sadaļām, bet, protams, ka tas prasa daudz lielāku darbu un daudz lielākās, plašāk mēroga auditorijā, un tas ietver gan izglītību skolas ietvaros, gan izglītību augstskolās, akadēmisko izglītību, arī zinātnisko pētniecību, ko mēs varētu vēlēties droši vien vairāk un plašāk. Un tā ir ikdienas lietotāju izglītība. Tā kā ceturtais jautājums, un, protams, piektais starptautiskā sadarbība, jo skaidrs, ka kiber telpā vai digitālajā vidē nav robežu, un mēs visi, kas esam šeit, esam tā kā kopīgi, bet jautājumi ir jārisina starp valstīm un pār robežu. Tātad tie ir mūsu 5 elementi. Kā mums ir veicies? Man liekas, ka mēs kā reiz par pirmajiem 2 gadiem ir jāsniedz
valdībā pārskats par to, kā ir gājis ar stratēģijas īstenošanu līdz šim. Un man gribētos teikt, ka ir progress. Droši vien nevarētu savādāk atzīmēt, kā atbildīgā par šo dokumentu. Bet man liekas, ka mēs esam pie zināmas struktūras nonākuši labāks vai sliktāks, kā šie jautājumi valstī tiek risināti. Mēs zinām, kur jāzvan un pie kā jāinteresējās un ar ko jārunā, lai noteiktas jomas tiktu sakārtotas. Man liekas, ka ļoti būtiski ir tas, ka mūsu CERT struktūra ir stiprināta, ievērojama, tās kapacitāte ir audzināta. Tas, protams, ir neatsverams instruments, lai risinātu šos kiberincidentus, lai viņus vispār identificētu un lai viņus varētu, tā teikt, preventīvi novērst vai stiprināt mūsu valsts spējas. Mēs esam arī sagatavojuši dokumentus un ieviesuši jaunas regulējumus, kas nu, tādā diskusija procesā ir nonācis pie tā, ka regulējumi ir nepieciešami, piemēram, tas attiecās uz valsts un pašvaldības resursiem, jo tas arī ir bijis tāds, manuprāt, tā ir joprojām esoša diskusija, bet, teiksim, tas jautājums, cik daudz digitālā vidē, ko var sasniegt ar regulējumu, un cik daudz digitālā vidē, ko var panākt ar iedvesmojot un ar tiem tā sauktajiem burkāniem vai bonusiem. Un droši vien, ka šobrīd, kā mēs valstiski pieturamies pie tā, ka viens vai otrs risinājums nav ideāls, un tas droši vien ir sabalansēts abi risinājumi, un te es paralēls, es saprotu, ka bija jau no rīta minētas ar satiksmes resursi, noteikti varētu arī ar citām nozarēm vēl paralēls, bet mēs visi zinām, ka drošības jostas ir jālieto, ka viņas pasargā mūsu dzīvību noteiktās situācijās, bet tomēr, ja nav šī regulējuma, mēs ļoti labprāt izvēlamies viņas nelietot. Tā kā regulējums un motivācija droši vien kaut kur iet roku rokā, un pie tā, manuprāt, esam pastrādājuši un noteikti būs diskusija jāturpina. Ir izveidotas arī struktūras papildus ministrijā. Esat noteikti dzirdējuši par kiberaizsardzības vienību. Un man ir prieks, ka tāda ir izveidota, it sevišķi varbūt tādā mūsu arī pēdējo gadu ģeopolitiskā situācijā, kad ir redzams, ka daudz un dažādi apdraudējumi pieaug, gan virtuāli, gan nevirtuāli. Un faktiski cilvēki ir gatavi veltīt savu privāto laiku, lai sniegt atbalstu valstī, un šī ir tā vienība, šī ir tā iespēja, kur cilvēkiem ar digitālām zināšanām ir iespēja pievienoties un sniegt savu ieguldījumu tādā ļoti specifiskā jomā. Un tas nav nekāds noslēpums, ka IT resursu kopumā, man liekas, arī tāds jebkurā, ne tikai valsts sektorā, bet arī privātā sektorā, ir ļoti augsts pieprasījums pēc IT speciālistiem. Skaidrs, ka mēs visi nedaudz cīnamies ar to, ka mums viņi nav tik daudz, cik vajadzētu. Tāpēc priekš valsts šī vienība ir, teiksim, tāds vēl viens no, viena no iespējām, kā vēl piesaistīt gan zināšanas, gan prasmes, kas varbūt kaut kādā brīdī mums pašiem ir nepietiekošas. Kas vēl būtu jāpiemina no padarītā? Man ir virkne arī nepadarīto. Bet varbūt es ievadā palikšu pie pozitīvā stāstu, un tad, teiksim, varbūt tās problēmas mēs varam identificēt.